Labi, paldies. Ir ļoti liels prieks pie jums šodien te būt. Kā jau jebkuram darbam, ir tā lielā globālā lieta, ko mēs vēlamies risināt. Darba tirgu parasti tas ir bezdarba jautājums, bet es vairāk pastāstīšu par savu promocijas darba ideju, jo esmu tikai 2. kursā un, protams, mans promocijas darbs nav pabeigts. Es pastāstīšu par to, kas ir darba tirgus elastdrošības koncepcija, bet tas mans pienesums šī jautājumā būs par to, kā integrēt uzņēmējdarbības jautājumus šī koncepcijā. Iedošu pāris piemērus ar datiem un grafikiem, un galvenais uzsvars būs uz to, kas ir mani turpmākie pētījuma izaicinājumi. Elastdrošība, darba tirgus elastdrošība tātad ir ideja par to, ka mēs varam veicināt darba tirgus elastību vienlaicīgi ar drošību, bet šajā gadījumā mēs runājam nevis par sociālo drošību, kas ir sociālā pabalstu sistēma vienīgi, bet mēs runājam plašākā aspektā par nodarbinātības drošību, un es pie tā vēl atgriezīšos. Ja mēs to attēlot uz divām asīm, tātad vēsturiski galvenokārt ekonomisti nodarbojās ar šiem kompromisa laukiem, kas ir tieši, teiksim, ja sociālie pabalsti mēs vēlamies ļoti tādus spēcīgi izteikt lielus, tad tas ļoti būtiski ierobežo, kādi ir mūsu darba līgumi, bet tagad mūsu tā ideja ir to, ka mēs varam darīt visu labāk, un uz to mēs arī Eiropas Savienībā ejam. Bet elastdrošība sastāv no 4 pamatpīlāriem, un viens tātad šī elastīguma puse, otrs ir šī sociālā drošības sistēma. Te kaut kas pamainījies, te ir 2, 3, tātad ir aktīva darba tirgus politika un mūža izglītība, un šie 2 aspekti ir tātad tie, kuri rada šo transformāciju no sociālās drošības uz nodarbinātības drošību, jo mērķis ir cilvēkus izglītot, un pirmām kārtām izglītot pirms viņi jau ir zaudējuši darbu, ja pastāv šāds risks, otrām kārtām izglītot, protams, bezdarbniekus, pārkvalificēt tos, lai viņi varētu atgriezties darba tirgū. Ja mēs gribētu šos elastdrošību tātad novērtēt, pirmais, ko mēs gribētu, droši vien skatīties uz statistiskajiem datiem, bet tā kā katram no 4 šiem pīlāriem ir 10 statistisko datu un mainīgo, tad tas būtu pilnīgs hauss. Šeit ir tikai 2 katram, un, protams, tādus kopējus secinājumus par elastdrošību valstī jūs izdarat, nevarat vienkārši. Līdz ar to tiek izmantotas advancētākas ekonometriskās metodes. Viena no tām, es uzsveru tikai viena, jo ļoti daudz, ir klasteru analīze, jeb valstu grupēšana pēc līdzībām. Un šis ir mans piemērs ar maniem datiem, ko es manu metodoloģiju, un mēs redzam, ka vienā monētas pusē mums ir Centrāla Eiropas un Skandināvijas valstis, otrā monētas pusē mums ir Austruma Eiropa un Dienvidu Eiropa. Skandināvijas valstis kopā ar Nīderlandi tiek uzskatīts par šo benchmark, jeb etalonu labās prakses piemēru. Pēc citas metodoloģijas to var attēlot arī 2 asu sistēmā, kā es iepriekš rādīju, un Eiropas komisija to izdarīja pēdējoreiz 2013. gadā. Un šeit mēs redzam, ka Skandināvijas valsts kopā ar Nīderlandi ir tātad šī elastdrošības laukā vienīgās valsts, kas tiešām ir ieviesušas visus no pamatprincipiem. Bet tātad tas ir tik tālu jau izdarīts, tas jau valstis pie šī strādā. Kur tad ir īsti mans tas pienesums? Mans pienesums ir tanī, ka mēs arvien biežāk runājam par to, ka uzņēmējdarbība ir alternatīva nodarbinātībai. Un pētījumi arī pierāda to, ka dažādas uzņēmējdarbības veicināšanas aktivitātes un iniciatīvas tiešām samazina bezdarbu valstī. Līdz ar to tas, kas, manuprāt, šī koncepcijā trūkst, ir atsevišķi rādītāji, kas raksturo tieši uzņēmējdarbību. Kā piemēram, Latvijā ir ļoti augsti dzimstības rādītāji un nodarbinātība jaunajos uzņēmumos, bet 3 gadu periodā mazākā puse no šiem uzņēmumiem Latvijā izdzīvo. Un tam noteikti ir kaut kādā ziņā efekts uz to, kāda ir nodarbinātība valstī. Līdz ar to tātad mans mērķis ir izstrādāt, šeit ir 5, izstrādāt šo 5. pīlāru par uzņēmējdarbības uzsākšanu un dzīvotspēju, zinot to, ka tam būs ietekme uz kopējo nodarbinātību. Un, protams, ka es savu ideju jau esmu sākusi testēt, tas nav noteikti tā kā gala rezultāts, bet tests,
kad es veicu šo te klasterēšanu, vienkārši papildinot šo te statistiku ar biznesa dažādiem indikatoriem, tas, ko es redzu, ir pāris valstis mainījušas savu atrašanās vietu. Skandināvijas valstis joprojām mums ir top un viss ir jauki, bet tas, ko mēs redzam, ir, ka Dienvidu Eiropa, kā Spānija un Itālija šobrīd atrodas tuvāk Centrāla Eiropas valstīm, tā skaitā Nīderlandei, savukārt Francija un Luksemburga ir kopā ar Austrum Eiropas valstīm. Un tas ir tieši rezultāts no šīs te biznesa statistikas pievienošanas. Nu, tad par tiem izaicinājumiem. Vislielākais izaicinājums ir tieši teorija, jo teiksim, zinātne balstās, mēs runājam par akadēmisko zinātni tomēr šajā gadījumā, un man ir jāpierāda, kā es šo te uzņēmējdarbību var integrēt darba tirgus ekonomikas teorijā. Otrs izaicinājums ir vairāk, teiksim, tāda mana aizraušanās un sirdslieta, tā ir metodoloģija. Un šajā gadījumā nav runa tikai par to, kurus statistiskos datus es izmantoju, vai es viņus sveru vai es grupēju, bet jautājums ir, protams, arī kādas citas ekonometriskās metodas, izņemot klasteru analīzes, izmantoju, lai pierādītu savu ideju. Nu, un visbeidzot, lai manam darbam būtu kaut kāda pievienotā vērtība, kas tad būtu, teiksim, vērtīgs darbs būtu tas, ka pēc saviem rezultātiem es varētu sniegt priekšlikums, kā atsevišķām dalībvalstīm būtu jāmaina savu darba tirgus politika, ņemot vērā manus atrastos rezultātus. Ja? Līdz ar to Mieši jums paldies. Es priecāšos atbildēt uz jūsu jautājumiem. 6,5 minūtes ir pagājušas.